Lauciens pansionāta iemītniekiem lielā cieņā ir sports un sportiskas aktivitātes. Taju katru mēnesi pansionātā tiek rīkotas sporta dienas, kā arī sportiskākie iemītnieki dodas pasportot arī uz citiem pansionātiem. Jelsējās vien var redzēt un just, ka cilvēki vēlas darboties, vēlas kustēties un dažādas sportiskās aktivitātes nav svešas. Katrs, izvērtējot savas spējas sporta dienā, centās izpildīt visus uzdevumus pēc iespējas precīzāk un labāk. Šis sports spēles nebija tādas kā parasti. Ar dienas aktivitātēm tika prezentēts jaunais pansionāta basketbola grozs. Aprīļa mēneša laikā mēs uzrakstījām Talsu novada fondā projektu. Un mūsu tiešais mērķis bija pārvietojums un regulējums basketbola grozs, kas šo pansionātu iedzīvotājiem ir tāds ļoti nepieciešams un vajadzīgs principā. Sporta dienās pansionāta lauciena iemītnieki sporto gan savās mājās, gan arī dodas ciemos pie citiem pansionātiem. Šajā dienā laucienē viesojās arī pansionāta draugi. Mums ir viesi no, varētu teikt, draugi no Raudzes pansionāta un no Stūrīšiem. Un ir arī bērnu apkārtējo māju pagalmiem, jo arī viņiem mēs vasarā cenšamies nodrošināt nedaudz aktivitātes. Starp dažādām aktivitātēm, kuras laikapstākļu dēļ nācās uzrīkot pansionāta iekštelpās, daži pat stāvēja rindās. Tā kā sporta uzdevumi bija jāveic individuāli, tad ik viens varēja veikt tādas disciplīnas kā frisbiju mešana tīklā, pudeļu, šautriņu, riņķu un spilvenu mešana. Ik viens blakus telpā varēja uzspēlēt zolīti, ārā bija iespēja izmēģināt prasmes lodes grūšanā un šaušanā. Un, protams, ik viens vēlējās izmēģināt jauno basketbola grozu metot soda metienus. Kā jums patīk jaunais basketbola grozs? O, tas ir ļoti patīkams. Mums jau tajās kakt ir stāv tāds, bet tas bija tāds sačabējis. Ķīnieši mums palīdz tagad viss. Man ļoti patīk, ka jau braukti visur piedalīties invalīda biedrība sportā. Kas šodien tev visvairāk patika no sporta aktivitātēm? Man patika soda metiena, man patika spilventini, un man kā jau daudzākai precīzi bija trapija, nekāda problēma nebija. Man tā šodien man viss iet labākajā. Bet viss kārtībā un es apmierināts ar šo dienu? Jo, man ļoti pilnīgi apmierināts. Man ļoti patieši arī patīk. Man nekāda pretenzija nav. Kas šodien no visām aktivitātēm visvairāk patika? Man patīk boliņa, bumba jamet. Grozā, jā? Grozā, jā. Un kā tev patīk jaunais grozs? Man patīk ļoti labi. Kā tu ikdienā arī kaut ko pasporto? Jā, novu spēlēju. Ļoti laba spēlē, pirmo vietu dabūjis. Arī ikdienā netiek aizmirsts par fiziskām aktivitātēm. Lauciens pansionāta iemītniekiem iecienītas ir arī galda spēles. Ir, kas spēlē zolī, nu varbūt tas nav tāds izteikts sporta veids, bet ir zolīti ir ļoti iecienīti, tāpat arī basketbola sodmetien. Ir arī cilvēki dodas spēlēt šahu, dambreti un tāds vairāk galda spēles. Ir arī, kas nāk pamētāt šautriņas vai arī uzspēlē novus. Tā jums ikdienā ir ar fiziskajām un sportiskajām aktivitātēm? Ui, katrīt fiziski uzdodamies. Nu jā, kā rīt rosa, muti jānomazga, stoleti jāizbizo. Ko tu vēl gribi? Tas jau ir fizisks viss. Nu, vēl ko. Un uz ēšanu jāiet. Pozitīvas emocijas no sportiskajiem pansionāta iemītniekiem smēlās arī Kristīna Freimane, Ģirds Grenevits, Talsu televīzija. Nu jā, 8.